Labrīt! Tuvākajās dienās vējš vēl nebūs pārāk aktuāls, jo tas joprojām būs lēns, turklāt tuvākajās dienās arvien siltāks. Rīts gan Ziemeļvidzemē un Vidzemes augstienē dzestras, tur temperatūra noslīdējusi līdz 5-7 grādiem. Pārējā valstī pārsvarā 8-10 grādi, bet vietām piekrastē šorīt nav kļuvis vēsāks par 12 grādiem. Liepājas pusē, arī Pāvilostas pusē izveidojusies bieza migla. Diena gan būs saulaina un, kā jau teicu, laiks kļūs siltāks nekā tas bija brīvdienās pēcpusdienā maksimālā temperatūra no 17-19 grādiem daudz vietu Vidzemē līdz 20-22 grādiem pārējā valstī. Dienvidkurzemes novadā Liepājas apkārtnē pēcpusdienā temperatūra var pakāpties līdz pat 23 grādiem. Arī Rīgā diena būs saulaina, joprojām bez lietus ar lēnu dienvidaustrumu vēju un pēcpusdienā gaiss iesils līdz 20-21 grādam. Rīt gaidāms siltākais laiks šajā nedēļā. Rīt pēcpusdienā gaisa temperatūra Latvijā paaugstināsies līdz 20-24 grādiem, bet sāks pastiprināties dienvidu vējš, kas trešdien sāks nest pamazām laikapstākļu izmaiņas. Naktī Kurzemē dienā vietām arī citos reģionos īslaicīgs lietus pēcpusdienā, iespējams arī pērkona negaiss. Temperatūra naktīs gan vairs neslīdēs tik zem, trešdienas naktī 12-16 grādi, dienā no 16-18 grādiem daudziet Kurzemē līdz 19-22 grādiem pārējā valstī, tā ka tuvākās dienas vēl pavisam noteikti būs siltas un pat vasarīgas. Pareizs laiks ir tieši 7.